no dzīves grāmatas. Piedošana atnāca agrāk, nekā tu lūdzi piedošanu. Jūs visi esat piedot vēl pirms savas nožēlas. Jūsu nožēla ir vienkārši piekrišana dievišķai piedošanai un pieņemšana tam, ko Dievs jums jau ir devis. Dieva valstība jau ir jūsos, un jūsu piekrišana, domāšana, ticība ienāk tur, kur jūs vienmēr jau esat bijuši. Saprotat? Bet jūs to neapzinājāties. Tāpēc Dieva valstības meklējumi nav par to, ka es kaut ko meklēju. Kad valstība Amerikā vai Austrālijā, Āfrikā vai Krievijā, baznīcā vai vēl kaut kur citur. Es atrodu Jēzu. Kurš man ir attaisnojis? Kurš ir mana attaisnošana? Un ticot attaisnošanai, es iegūstu mieru. Ticot viņa apgādēji, es iegūstu mieru. Ticot viņa labestībai, es iegūstu mieru. Reliģija nozog cilvēkiem Dieva valstību. Tā vienmēr ir darījies. Šie senie dēmoni, kas bija ar farizejiem, arī šodien apmeklē savas sapulces. Viņi vēlas iegūt katedru, lai jūs mācītu. Jo šie dēmoni vienmēr liek uzsvaru uz cilvēku, atņemot viņam Kristu. Saprotat? Tev vajag, tev tas jādara, tev vajag. Tev jāpanāk, jāizcīma. Bet ticība nav sasniegums, tā ir pieņemšana. Pat svētais gars nav sasniegums, tā ir pieņemšana. Vai jūs esat pieņēmuši svēto garu? Dieva valstība. Atrast Dieva valstību nozīmē atklāt to sevī. Vau, Dievs dzīvo manī. Vau, man nav jālaužas cauri viņa sarauktajām uzacīm kā džungļiem, lai viņam izpatiktu ar kaut kādiem darbiem un lai viņš kļūtu labvēlīgs un svētītu mani. Tāpēc es jums kaut ko nolasīšu. Vienkārši mēģiniet to pieņemt. Cefānijas grāmata, 3. nodaļa, 17. pants. Vai esat gatavi? Varbūt šis pants tev palīdzēs, atvērs tev durvis uz dziļāku Dieva valstības noslēpumu. Āmen. Kungs, tavs Dievs, ir ar tevi. Amen. Viņš ir kā varens karotājs ar tevi. Karotājs ir tas, kurš sargā, tas ir aktīvs. Āmen. Karotājs tas ir, es nezinu, kad Jēzus teica, pasaulē jums būs bēdas. Pagaidām. Viņš teica, esiet droši, es esmu uzvarējis pasauli, āmen. Tas ir tā, it kā klases biedri man pieksītos vai ceturklasnieki, bet es esmu pirmklasnieks. Un pēkšņi mans brālis, 10-klasnieks, nostājās aiz manis un viss uzreiz sabijās. Es paskatos brālīti un saku, nu ko, parunāsim. Es uzreiz kļuvu drosmīgāk, saprotat? Es kļuvu drosmīgs ne tāpēc, ka starp brīdī 15 minūtēs būtu uztrenējies, bet tāpēc, ka mans brālītis jau viņas bija uzvarējis. Āmen. Jēzus saka, nebaidieties, es esmu uzvarējis pasauli. Esiet drosmīgi. Un lūk, kungs ir ar tevi kā varens karotājs. Āmen. Tāpēc es par saviem ienaidniekiem pat neuztraucos. Es vienkārši zinu, ka Dievs varens karotājs ir ar mani. Varens karotājs ir ar mani. Āmen. Esat gatavi turpināt? Un viņš tevi izglābs. Šeit tas nav rakstīts. Un varbūt, ja tu labi uzvedīsies, viņš tevi izglābs, palīdzēs izglābties. Jā, izglābs līdz galam. Ja tu nepaslīdēsi un nenokritīsi, neatkāpsi atpakaļ, nebūsi neusticīgs un paliksi uzticīgs, viņš tevi izglābs. Kāpēc viņš tā vajadzīgs? Tad pats esi glābts. Āmen. Neesi pievilst, neesi nokritis, neesi pievilst cetus. Nē, tas ir pateicoties varenajam karavīram. Tādā veidā tu dievvalstībā netiksi. Tā nebūs prieka, ja paļaujies tikai uz sevi. Viņš tevi nomierījās. Jā, tā viņš tevi nomierinās. Kā nomierinās? Ar savu mīlestību. Ko tu te net? Elģe? Viņš tevi nomierinās ar savu mīlestību. Viņš tevi nomierinās ar savu mīlestību. Kad tu ieraudzīsi, cik ļoti viņš tevi mīl, tu esi nonācis Dieva valstībā. Tu esi viņa akrads. Tu esi trāpījis tieši desmitniekā. Tu kļūsti tik mierpilns.
Un tālāk ir rakstīts, viņš tev parādīs, parādīs, cik laimīgs viņš ir būt ar tevi. Kur? Nav jālaužas pie kunga caur uzaciem. Nē, viņš ir laimīgs ar tevi. Viņš ir laimīgs ar tevi. Tagad iedomājies, kā viss tev pielāgojas. Tu nemēģini to nopelnīt, tu to nemeklē. Tu esi atradis to, kurš ir laimīgs ar tevi. Tu esi atradis to, kurš apgriezīs pasauli otrādi un atradīs tūkstošiem veidu, kā tevi svētīt. Tu dzīvo ar viņu. Jūs man dzirdat, vai ne? Tu atrod to, kurš ir laimīgs par tevi. Viņš ir ar tevi. Viņš priecāsies par tevi un dziedās tev. Iedomājies, cik ļoti Dievs ir laimīgs, ka viņš tev dzieda. Vai jūs varat tam noticēt? Es zinu, ir grūti tam noticēt, ka Dievs tev dzieda. Mums ir māsa Ira Kučina, un viņa stāsta, ka gāja kaut kāda balss vai kāda programma, un pēkšņi kungs saka, tagad saka, es tev nodziedāšu. Un iznāk dziedātājs un sāk dziedāt. Muslīma Gamajevas dziesmu, jau mūsdienīgā manierā, par to, ka es tur tevi, es tavos sapņos, es esmu ar tevi, esmu visur, es neatceros precīzi tekstu, bet vārdi bija satriecoši. Un ir tāda sajūta, ka pats Kristus tev dzied. Es esmu tavos sapņos, es esmu ar tevi, esmu nešķirāms no tevis, lai kur tu arī būtu. Es sēžu un raudu, viņš saka. Un pirms tam Dievs ar balsi man saka, tagad es tev nodziedāšu dziesmu. Un vīrietis sāka dziedāt. Un es tieši skatos televizorā. Iedomājies, tas nav tāpēc, ka tu esi izdarījis kaudzi darbu, esi nereāls evaņģēlists, esi gulējis ar pusi pasaules, uzcēlis templi, un Dievs saka, tagad es nodziedāšu. Nē, tas ir tāpēc, ka viņš ir laimīgs un tev neatkarīgi no taviem darbiem. Oi, kāda grokas prediķis, tad taču ir groki, jūs jūtat, neiet iekšā. Ieiet, neieiet, par čīkstēšanu. Kas man nomierināja? Man nomierināja pārliecība par viņu mīlestību. Viņš par mani ir laimīgs. Viņš ir laimīgs par mani nevis tāpēc, ka esmu uzņēmīgs un mani darbi viņu pievilināja pie manis un dāvāja man viņa labvēlību un padarīja Dievu laimīgu, bet tāpēc, ka viņš mani izpircis, atzemdinājis, pieņēmis, piedevis, izglābis kā pats laimīgākais tēvs, kurš atguvis savu dēlu, ir laimīgs par mani. Saprotiet, tev nav jāizlūdzas, tev nav jāmeklē. Dod man šo, dod man to, sakārto man šo. Tā nevajag domāt. Jādomā citādi. Jādomā, mans Dievs, es tev pateicos, ka tu esi tik laimīgs par mani, ka tu mani tik ļoti mīli, ka tu esi izdomājis man kaut ko ļoti, ļoti labu. Vai jūs dzirdat? Un ziniet, ar ko gribas noslēgt šo vēstījumu? Vēlreiz. 1 sekunde. Kora vadītājam Dāvida psalms 61. Tikai Dievā mana dvēsele rod mieru. Dāvid, tu dzīvoji pirms jaunās derības, un tu dzīvoji valstībā, tu dzīvoji šalomā. Šim cilvēkam bija miljards iemeslu uztraukumiem. Viņam bija ļoti daudz iemeslu satraukumam. Viena no visproblemātiskākajiem likteniem. Viņš saka, tikai Dievā dvēseli rod mieru. No viņa ir mana pestīšana. Tikai viņš ir mana klīns, mana pestīšana, mana patvērums. Es vairs nešaubīšos. Jā, ja jūs spiedīsiet uz cilvēku, jūs tiksiet gāsti. Jūs visi esat kā sagāzusies siena, kā žoks, kas sašķobījies. Viņi domāja viņu gāzt no augstuma, ķērās pie meliem, ar muti svētība, sirdī nolāda. Tikai Dievā mana dvēsele rod mieru, jo uz viņu ir mana cerība. Viņš vienīgais ir mana klints, mans glābiņš, mans patvērums. Es nešaubīšos. Lūk, viņš atrod valstību. Katru reizi viņš atrada valstību.
Katru reizi, kad viņam šķita, ka viņš to zaudē, katru reizi, kad apstākļi piespieda pie zemes, viņš atrada valstību. Lūk, tā ir mana valstība. Mans tēvs man nekad nepametīs. Velti jūs sacēlātais pret mani, viņš saka. Jūs vienkārši tiksiet gāzk. Jūs pat nevarat iedomāties, ar kādu neprātīgu mīlestību Dievs man mīl. Viņš tūlīt rūks un stampās ar kājām, un viņš kaut ko izdarīs. Un tu domā, Dāvid, kāpēc pie tevis notiek brīnu? Jo brīnumi notiek ar tiem cilvēkiem, kuri ceļas garā savas debesu valstības labestībā. Jo Dieva valstība nenāk redzamā veidā. Tā nav līdzīga valstīm vai impērijām. Ne mazām varenām valstīm, kur dzīvo tik vareni, bagāti, mazi cilvēki. Un arī lielajām tā nav līdzīga. Nevienai no tām. Un tālāk viņš saka, tikai Dievā, tikai viņš ir man stiprā pils. Tauta, paļaujieties uz viņu vienmēr. Izlejiet viņu priekšā savu sirdi. Vienkārši izlej visu Dievā. Godīgi. Nāc pie viņa un pastāsti viņam visu patiesību. Un viņš neteiks, kas tā par negatīvu atzīšanos. Jo viņš ir mans patvērums, mana stiprā pils. Viņš nav tās, kas teiks, kas tas tāds ir. Kas tas tikko bija? Negatīva ticība. Izlej savu sirdi viņa priekšā. Pastāst par savām raizēm, pastāst par savām šaubām, pastāst viņam ne kā tam, kurš nevar, bet kā tam, kurš ir visuvarenais. Āmen. Pastāst viņam par saviem ienaidniekiem. Cik ilgi saki, kungs? Āmen. Cilvēku dēlu tikai tukšība, vīra dēlu meli. Ja visus salikt uz svariem, bulta nepakustētos, jo viņi ir vieglāki par tukšumu. Tukšuma. Kāpēc tu tā uztraucies? Tie, kas tev aprunā, tie, kas tev apvaino. Bulta pat nepakusks, un tu visu plan. Tev hantēls no viņa vārdiem līdz grīdai nokrits. Nē. Neuztver tik nopietni ļaunas vārdus. Paskaties, vieglāk par tukšumu. Paskaties, kā Dāvids. Mēs tik ļoti paļaujamies uz cilvēku, bet pēc tam tik ļoti apbeidinamies viņa dēļ, līdz pat nāvei. Nemiers. Pulkstenis gatavs kauļī. Nedēļām negūst. Atceries pagātnes nemierus, tagadējos un vēl tos, kas būs nākotnē. Kaut kādu riebeklību man sagatavojas un saproti, ka nemaz nevar aizlikt. Neusticies laupīšanai, nelepojies ar saviem zaglīgajiem darbiem, kad bagātība vairojas, vispār nepieķeries tai ar sirdi. Tad vispār nekā nebūs. Viss pazudis, viss ir pagalama. Aizgāja un pakārās. Ziniet, cilvēki pakaras, kad zaudē lielu naudu. Daži tāpēc, ka viņu sirds ir pakārusies. Lūk tā. Viņam tā bija to. Dievs reiz teica, un es to dzirdēju divreiz. Spēks ir pie Dieva. Aleluja! Un pie tevis, kungs, ir žēlastība. Un pie tevis ir žēlastība. Un tu katram atmaksās pēc viņa darbiem. Un mums ir viens darbs, tas ir ticības darbs. Un pēdējais, Marta un Marija. Viņām nomira Lācers, un viņas jau 4. dienu raud. Lācers jau smird, mēs to visi zinām. Jēzus atnāk vēl. Viņš nokavēja. Viņi visi tic Jēzum Kristum kā kūgam un glābējam. Āmen. Viņi pat bija dzirdējuši tādus vārdus. Augšām celšos pastarā dienā, ka viņš ir augšām celšanās. Un lūk, Jēzus atnāk, redz, ka viņas raud, atrod viņus un tās saka, Rabi, ja tu būtu atnācis agrāk, tavs brālis nebūtu miris. Jēzus saka, tavs brālis augšām celsies. Es zinu, viņš augšām celsies pastarā dienā, bet mums viņš vajadzīgs tagad. Bet Jēzus saka, Marta, Marija, vai jūs nezināt, ka es esmu augšām celšanās un dzīvība? Es esmu šī diena. Es esmu debesis valstība. Saprotat? Un viņš iet un augšām ceļ Lācaru, kas ir pilnīgi neiespējami. Kungs man parādīja, ka daudzi Dieva bērni
Viņi iekrīt tādā nomāktībā, nelaimē, jo viņiem šķiet, ka Dievs nav reaģējis laikā vai ka ir pagājis pārāk daudz laika. Un viņi ir kā Marta un Marija. Viņi sāk raudāt un tā tālāk. Turklāt Marta nožēlo, ka viņa visu ir palaidusi garām, ka kādu dienu viņa nožēlos un būs kā Marija. Marta, noteikti apsēdīsimies pie Jēzus kājām. Amen. Vienkārši tagad ir daudz tomātu, vajadzēja tos sagriezt. Bet lieta nav tajā. Lieta vispār nav tajā. Gan viena, gan otra ir vajadzīgas kungam. Amen. Vajadzīgas. Un tieši tāpat kungs grib pateikt, ka ja jūs iepriekš zinātu, kas ir paļāvība, ja Marta un Marija būtu izlasījušas Jāņa evaņģēliju, kas tika uzrakstīts pirms tam, kad Jēzus to visu izdarīja, viņas ar prieku gaidītu Kristu. Viņas teiktu, Lācār, viss kārtībā, pēc 4 dienām atnāks Jēzus un tevi augšām cels. Iesim, ēdīsim un priecāsimies. Āmen. Bet tā kā mēs dzīvojam ticībā, nevis redzēšanā, tieši ticība atrod brīnumu. Tieši ticība atrod to, kas ir Dieva varenības dēļ. Jā, mēs ticam, ka Jēzus ir kungs. Jā, mēs ticam, ka tas ir augšām celšanās un dzīvība. Jā, mēs ticam, ka viņš var darīt brīnumu. Tikai man to vajag tieši tagad. Tieši man tagad tas ir vajadzīgs. Jā, kādu dienu mēs augšām celsimies. Jā, droši vien kādu dienu būsim bagāti. Vai būtu iespējams debesīs. Amen. Mēs steigāsim pa zelta ielām. Valstība tieši nāks. Jēzus saka, klausieties šokam. Es esmu valstība. Es esmu augšām celšanās tagad. Es esmu tavs brīnums tagad. Es esmu tagad nesūt man nākotnē uz debesīm. Dieva valstība ir tur, kur tu mani redzi katru dienu savā dzīvē. Amen. Dieva valstībai jābūt uz tavas sejas, uz priecīgas sejas. Jūs esat ar mani, kad tu tieši zini, ka Dievs tev ir sagatavojis kaut ko labu. Atradīs to, redzēs, kā viss sakārtojas.